Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātris sācis jauno jubilejas sezonu ar muzikālu izrādi visai ģimenei Robins Hūds. Un turpmāk izrādes bērniem un jauniešiem būs jauna tradīcija tieši zinību dienā. Šo sezonu gribam saistīt ar tēmu vara. Un vara slēpjas gan naudā, gan vara par cilvēkiem, gan vara par situāciju, tirānija. Katra pirmizrāde, kuru mēs piedāvāsim saviem skatītājiem mūsu jubilejas gadā, būs saistīta tieši ar šo, diemžēl, šodien ļoti aktuālo tēmu. Režisore Dacei Pūcei uzticēts pirmo reizi veidot teātri iestudējumu un arī dzin atrast radošo komandu. Kopā ar komponisti Zani Dambrovsku un aktrisi Jeļenu Sigau, viņas radīja oriģinālu darbu par leģendāro varoni Robinu Hūdu. Es sapratu, ka es stāstīšu savu stāstu. Es stāstīšu par to, kā dzimst leģenda, kas notiek viņa ceļā, lai viņš kļūtu par leģendu, kā rodas līderis, kā cilvēks izmanto varu. Viens viņu izmanto, lai būtu labumu sev, otrs, lai padarītu laimīgus citus. Tas bija vesels piedzīvojums un bija tā iespēja visas lomas izspēlēties pašai. Kad mēs atcerējām ainas, mēs jau zinājām, kuras tad būs tās vietas, kuras mēs vēlēsimies izkāpināt tieši ar mūziku. Un to nezināju pirms tam, kā arfa ir radusies no loka tieši, no loka stīgas, un tāpēc mēs tur tādu mazu vietiņu esam tieši tam veltījusi. Izrādes starprīdī skatītāji varēja kameras priekšā izmēģināt loku un bultas. Kas ir pats labākais, kur Robins Hūds? Palīdz nabadzīgiem cilvēkiem. Kāds viņš ir? Drosmīgs. Šī spēle vecajās skaņās atgādina par mūžīgajām vērtībām, par to, ka ir vērts spēlēties un par to, ka mūžīgās vērtības draudzība, mīlestība un, un drosme, draudzība, mīlestība, vīrišķība. Vīrišķība ir mūžīgs. Mūsu laiku tās pietrūkst. Zīmēju tumsā. Sāku pirms izrāde ir sākusies un pabeidzu zīmēt līdz ar beigu aplausiem. Tā ir īpaša pieredze man. Es nesaprotu krieviski, bet es izjūtu, ko dara aktieri. Galvenajā lomā iejuties Baltkrievu aktieris Ivans Streicovs. Ko māca Robina Hūda tēls? Lai cik grūti nebūtu, nepadodies. Lai cik slikti tev nebūtu, pienāks diena, kad būs labi. Parādīsies saule, atlidos putns, atcerēsies sevi jaunu. Un būt labsirdīgam, atvērtam un spēt mīlēt, tas ir pats galvenais – mīlēt. Veiksmīgu 140. jubilejas sezonu vēlot Anete Lesīte un Karalts Latsvedars no Latvijas televīzijas.